Jāsaka, tas ir tāds laiks, ka es augu, veidojos, biju aizrausies fotografiju. Un savā ziņā, teiksim, tas bija tā kā arī zināmā mērā protests, jo, teiksim, vienā tai laikā fotografija bija tā diezgan vai no oficiāla, vai, teiksim, es biju arī iestājusies fotoklubā. Tur bija, nu, varētu teikt, tādi vairāk gaismas formu meklējumi, tādas, nu, jeb vispārinājumi tādi, jo, nu, vai nu tu slavini to laiku, viņu atbalsti vai arī nē. Un es kaut kā ļoti biju iespaidojusies no mūsu dokumentālām filmām, kas bija tiešām ļoti labas. Jā, to mēs visi zinām, tagad viņas ceļā arā, tur ir gan Seleckis, gan tur, nu, tur viss ir labs. Un man gribējās vienkārši tādu dokumentālu to Rīgu, kā es viņu redzu, arī tādu, nu, arī jaunu cilvēku acīm, jo arī tas, ka tur mazāk cilvēku šeit, teiksim, vairāk pilsētas saimniņas. Bet tā ir tā vide, tur, kur tu dzīvo, tā dzīve tev ir svarīga katra diena. Bet tie saukļi bija pilnīgi pretēji, teiksim, kad, nu, mēs tur ceram komunismu, un tur tas komunismu uzvara ir neizbēgama, un tie saukļi tikai mēs cīnāmies par mieru un viss. Nu, un tas ir galēji pretēji, jo tu katru dienu ej uz darbu, tu ej uz skolu, tu ej satiec draugus, tu mājās sarunājies. Nu, un tāpēc arī man tā, es izvēlējos tādu, nu, kas man likās interesanti vienkārši. Un ka tā jāparāda tā arī, kāda viņa ir reāli. Nu jā, un te ir arī šī te fotografija, kas ir, ko muzejs ir iegādājies. Un tā ir, tātad Ļeņina toreiz brīvības, tagadējā brīvības jau no Rīgas modēm skats. Un jā, ko lai saka? Es saku, tā bija gaisma svarīga, tie cilvēki, tā kustība. Protams, tagad es skatos, un cilvēki parasti viņš skatās, kas tur vēl ir tajā. Un tur var redzēt, ka tur ir komisijas veikals, tur ir pretī tāds veikals, tur ir laupas arhitektūra, tur viss kaut kas iezīmējās. Un tas ir tas papildus kaut kādas informācijas, ko no cilvēks nolas. Ja cilvēkiem patīk tāds, tā kā šī fotografija, piemēram, nu, jā, un viņa tāda ironiska, tur ir kāposts galvas, tur ir tā ļoti tobrīd tipiska viena publikas daļa nesē tādas salmu cepures, tādas ritīgas, un tas laiks bija tāds, ka tur, tas ir Liepājā tirgus paviljonā vienā bija, un atspoguļojās baznīca, un tad tas man likās tik ironiski tur. Nu, un te, protams, te bija tas mūsu tā laika, nu, labi, simbols pabeidā, mašīna slavenā, protams, zils un visādas tās bija vēl smalkāks. Bet arī kopā man patīk, te man ir tas ratiņu stūmējs un tas tās, tā dzīvesveida prestiža apliecinātājs, arī tas auto. Tie bija ļoti reti, ielas bija tukšas, patiesībā bija ļoti patīkami pārvietoties par Rīgu. Tagad visur ir stāvvietas, gājējiem patiesībā ir tādas šaura sēņas, mēs redzam. Skaistais Brūģis, tas arī daudz kur ir zudis. Nu jā, tie, nu, tā ir tā pilsēta, tas pilsētas valdzinājums. Vēl ar vienu interesē, kā pilsēta mainās, tas mūsu lielais mājoklis. Nu, mainās viss. Tajos jaunības laikos, kad es biju klubā, tad bija tā. Pilnīgi noteikti jābūt visiem nosaukumiem kaut kādiem. Tad bija bez nosaukuma vai trīs zvaigznītes. Nu, gal galā, ja tas darbs tev neuzrunā, nu, ko tad līdz tā anotācija apakšā tur divu lapušu garumā, ka tur es domāju to un to. Vai nu tur man ir tā noskaņa vai nav, vai tur ir tas fakts, vai tur ko nu katrs saskata. Tā ir, es domāju, cilvēks pats skatās. Jo, ja man neinteresēs, uzmet acu un ej garām. Nu, bet, ja man tas piesaista, nu, tad tā jau ir tā vērtība. Un gal galā katrs tāpat grāmatu lasot, katrs pilnīgi kaut ko citur satradīs.